Latvija LV ir vienīgā vietne, kurā vienkopus pieejama informācija par visiem valsts pakalpojumiem un e-pakalpojumiem. Publisko pakalpojumu katalogā atrodami visi valsts un pašvaldību pakalpojumi. Tos var meklēt pēc pakalpojumu nosaukuma, iestādes vai dzīves situācijas. Nepieciešams tikai dators ar interneta pieslēgumu. Savukārt e-pakalpojumi ļauj tev sazināties ar valsts un pašvaldības iestādēm jebkurā laikā un vietā. Turklāt, tie ietaupa tavu laiku un naudu. Vai jau esi pamēģinājis izdarīt vajadzīgo, neizejot no mājas, piemēram, deklarēt dzīvesvietu, apmaksāt nekustamā īpašuma nodokli, iesniegt iesniegumu iestādē vai uzzināt prognozējamo pensijas apmēru? Pamēģini! Vispirms izvēlies pakalpojumu e-pakalpojumu katalogā vai ieraksti to meklētājā. Piemēram, nekustamā īpašuma nodokļa apmaksa tiešsaistē. Autentificējies ar elektronisko identifikācijas karti un e-parakstu vai internetbanku. Pabeidz e-pakalpojuma izpildi un veic maksājumu. Beidz darbu vai atgriezies sadaļā Mana darba vieta, lai pārlūkotu e-pakalpojumu aktualitātes. E-pakalpojumi ir dažādi. Piemēram, e-pakalpojumā iesniegums iestādei pēc autentifikācijas un e-pakalpojumu uzsākšanas jāveic šādi soļi. Jāizvēlas adresāts no teju 900 iestādēm un jāizpilda e-iesnieguma satura forma. E-iesniegumam var pievienot datorā sagatavotās datnes jeb pielikumus, kā arī pirms iesniegšanas pārbaudīt un labot. Kad iesniegums sagatavots, to nosūta iestādei. Lietotāja darba vietas sadaļā Mani e-iesniegumi var sekot līdzi e-iesnieguma izpildes gaitai un saņemt atbildi. Tāpat iespējams saņemt paziņojumu e-pastā, ja esi to norādījis profila informācijā. Latvija LV ir pieejamas šīs un simtiem citu e-iespēju ikvienai dzīves situācijai. Lai valsts e-pakalpojumi būtu tikpat ierasti kā ikdienas serfošana internetā, sociālo tīklu un internetbankas lietošana, atgādinām. Pirms apmeklē iestādi klātienē, pārbaudi, var būt pakalpojums pieejams internetā. Šaubu vai neskaidrību gadījumā nebaidies. Jautā padomu. Ja rīkojies atbildīgi, e-pakalpojumu lietošana ir droša. Ienāc Latvija LV un sazinies ar valsti internetā.